Maratonā saziedotie līdzekļi ar Ziedot LV starpniecību nonāks bezpeļņas organizācijās, kas sniedz profesionālu palīdzību bērniem un jauniešiem, kuri palikuši bez pienācīgas ģimenes aprūpes, cietuši no vardarbības un citiem noziegumiem, vai kuriem pašiem radušies uzvedības traucējumi. Kuras organizācijas tās ir, var apskatīt maratona mājaslapā. Es domāju, ka Latvijā ļoti daudz jau profesionālas organizācijas, kuras sniedz riskam pakļautiem jauniešiem daudz palīdzību, bet viņu resursi ir ierobežoti. Šī jauniešu problēmas nav mūsu sabiedrības dienas kārtībā, jo mēs šos jauniešus neredzam. Jau šodien bija vērojama liela ziedotāja aktivitāte. 5 eiro ir minimālā summa, maksimālajai griestu nav. Tikai debesis ir limits, saka Toms Grēviņš. Es varu atklāt, ka pirmais ziedojums ir par ansambļu Coldplay kādu dziesmu. Pats pirmais, kas šorīt tika saņemts. Bet vēsturiski parasti visbiežāk ziedotākā dziesma ir labdarības maratona dot 5 himnu. Šā gada dot 5 himnas Adata un Dieks autori ir grupa Sadan Laits un Gustavo. Grupas mūziķis stāsta, ka saņemot uzaicinājumu lēmums par labu himnas tapšanai pieņemts dažu sekunžu laikā. Papildus tam piepildījies vēl viens sapnis – muzicēt kopā ar Gustavo. Arī nosaukums izvēlēts zīmīgs. Adata un Dieks ir kā tāds sauciens pēc salāpīšanas, kad cilvēki un šajā gadījumā jaunieši dažkārt jūtās nepiederīgi un meklē kaut kādu cilvēku kopumu, kas varētu viņus pieņemt. Un bieži vien tas noved pie kaut kādiem meklējumiem ārpusē. Mūziķi stāsta, ka šī gada temats viņuprāt ir viens no svarīgākajiem. Bērni un jaunieši ir mūsu nākotne, un šī tēma, manuprāt, ir viena no vissvarīgākajām tēmām vispār, ko mēs esam, ko dot 5, ir cēluši augšā, un es domāju, ka te nav jautājumi, te tiešām jāziedo un atveriet savas maciņas. Un sirdis galvenās. Ziedot var arī Circle K Dagvielas uzpildes stacijās, bet no 15. Līdz 21. Decembrim naudas ziedojums pieņemas stikla studijā, turpat pie rādio ēkas Vecrīgā. Aleksandrs Traumi, Voža Pickis, Latvijas televīzija.